Nu, Čīrijas 72. Šī video es tev izstāstīšu par savu pieredzi ar sakaru operatoriem Latvijā. Tātad pašā sākumā bija klients pirmajam sakara operatoram, kurš, protams, tur bija kaut kādi drastiski līguma nosacījumi, bet tajā laikā arī mobilie sakari bija ārkārtīgi dārgi. Es atceros, ka man bija kaut kāds čemodāniņš NMT, kurš maksāja pāris tūkstošus, pēc tam bija tāds pie siksnas piekarinājums NMT, kurš arī nebija lēts, un principā tu biji šitā telefona piekarinājis pie siksnas, un tas skaitījās kaut kas nenormāli kruts. Vienkārši, nu, man vajadzēja to, lai tā būtu. Nu, lūk, labi, laiki gāja, parādījās vēl viens operators, pie tā operatoras bija klients kopš pirmās dienas, un faktiski, zinu, parasti jau viņa bezmaksas zvani līdz mūža beigām, un kas tik tur nav bijis, visādi tādi tarifu plāni. Bet man ir vairāk struktūrvienības uzņēmumā, kur ir nepieciešami interneti, kuriem ir liels upload ātrums, tad mums ir daudz telefoni. Nu, pavisam, teiksim, tā orientējoši, varbūt man ir kāds 15 sakara vienības uzņēmumā. Nu, lūk, un tad parādījās trešais operators, un, protams, sākas cīņa. Pīlū, līlū, līlū. Sākas cīņa par klientiem. Un kā gan šo? Pīlū, līlū, alarma! Alarma! Un kā gan šos te klientus pārvilināt, ja ne ar cenām, protams. Un tad es pastāstīšu neminot, kurš operators ir kurš, bet principā bija apmēram tā, ka viens operators saka, es tev došu atlaidi tur sešiem numuriem un būs tev tāda cena, nu pieņemsim trīnītes, ja? Nu iet kaut kāds laiks, iet, man taču nav laiks visus rēķinus tur čekot un tā tālāk. Es priekšu skatos, ev, a ko es te maksāju kaut kādu simtu vēl, cik skatos? Kur tad manas atlaides? Es zvanu, es saku, kā tad tā? Viņi saka, jums atlaides beidzās. A pirms tam man bija vairākus gadus, nu es nezinu cik, nu varbūt 5, 6 vai 10, man bija kaut kāda konstanta cena, kur jā, bija ierēķināta atlaide un tā atlaide nebeidzās. Bet te pēkšņi viņi ieslēdz kaut kādu tādu režīmu, atlaide beidzās. Un es vienkārši pamanu, ka es pusgadu jau maksāju pa 50-nieku, teiksim, tajos laikos vairāk, nekā man vispār tā kā vajadzētu maksāt par to, ko mēs esam sarunājuši. Es domāju, labi, jāpapromē citu operātoru. Cits operators man piedāvā, teiksim, to pašu, tādā ziņā kā kaut kādu milzu atlaidi. Es domāju, labi, pārvietošu pie viņa kaut kādus numurus. Tagad pārvietoju tos numurus, paiet kaut kāds laiks, acīm redzot, tā atlaidi iet uz beigām, un arī tieši tā pati situācija. Es domāju, labi, skaits nav vērts, likšu nu tos numurus atpakaļ. Man tur, nē, tu, nu kā parasti tev pēdējā dienā kaut kas zvana un tā. Viņi saka, nē, tas bija mūsu kasieks, tā vairāk nebūs. Tagad mēs tev dosim atlaidu uz 2 gadiem, un līdz ko šī te atlaidies uz beigām, tev zvanīs speciālais super tavējais menedžers, un viss notiks ahuena. Nu, ķipa, pagarinās vienkārši to atlaidu. Un pa, nu, pa ceļam mēģinās vēl kaut ko pārdot, vai kas, nu, nav jau nekas slikts. Nu, labi, tas jau vairākus gadus atpakaļ sākās tāda darbība. Un, jā, tiešām paiet kaut kāds laiks, man zvana menedžers, tev tur tā un tā vajag pagarināt. Jā, ok, pagarinam. Un šādi jau bijis ir, nu, jau kaut kāds 5-6 vai gadus. Man ir arī daļa numura pie tā otra operatora bija. Un es pārliecinos, ka tas, nu, tas pēdējais operators priekš manis ir tā kā viss uzticamākais, jo viņš man piesola to atlaidu, viņš saka, ka pēc 2 gadiem zvanīs, tiešām zvana, atlaidi pagarina, viss čotka. Savukārt tas operators, pie kura es tā kā biju vislojālākais, viņš man vienreiz šitā izdara, es saku, veči, kā tad tā? Es saku, klausies, es jau esmu pārvietojis pusi no numuriem pie otra operatora. Ja jūs šitā man čakarēsiet, es arī otru pusi. Nē, viss būs čotka. Paiet atkal kaut kāds laiciņš. Nu, ir tā atlaida, un pēc tam viņš akal nav. Es saprotu, jā, tas operators viņam, es kā klients, neesmu svarīgs, iespējams, pārāk mazs klients vai kaut kas tam līdzīgs. Visu, es visus numurus pārvācu pie tā operatora, un pagaidām viss man iet gludi un labi, arī ar internetiem vispārējo, un sakaru kvalitāti, es pat teiktu, ka, nu, tur, kur man vajag, pat ir varbūt nedaudz labāk, bet tas nav katrā ziņā noteicošais. Jā, un tagad pēdējo numuru pārvietoju pie tā operatora, akal man zvana. No tā un saka, nu, tā un tā, es visu šito te izstāstu, un čalis saka, es nezinu, kā tad tā? Es saku, klausies, tu taču esi vienkārši zvanītājs, tu tā kā neesi tā uzņēmuma īpašnieks. Ja tu būtu uzņēmuma īpašnieks, es tev pateiktu, kā tad, nu, jo es taču nevaru solīt vienu savā uzņēmumā, un pēc tam, nu, to solījumu tā kā nepildīt. Tā kā viņš saka, nē, mēs sūtam īziņas, sūt būšana, nekādas īziņas es neesmu saņēmis. Bet, nu jā, nu tāda man pieredze, vienkārši.
Ko es ar šito video gribēju pastāstīt? Nu neko tā kā tāds bišķīt rūgtums, ka reāli, jā, es esmu lojal customer, viss tā teikt uzticamākais bijis visus šos te laikus. Būtu palicis pie tā pirmā operatora, ja man viņš būtu devis to atlaidu, ko būtu devis, un nebūtu slēdzis viņu ārā. Nu tā, man nemanot. Jo, zin kā, man ir kaut kādas 16 izdevuma pozīcijas, ja es visām čekošu visu laiku tos rēķinus, tad man es nevarēšu citu darbu darīt. Nu, tas aizņem tiešām daudz laika un tā tālāk. Nu, tā ir, jā. Es domāju, kad ir uzņēmumi, kur šo pat nepamana. Viņi saņem to milzu atlaidi, pēc tam paiet kaut kāds laiks, un viņi maksā pa pilnai programmai. Viņi pat nepamana, ka viņiem nav nekādas atlaides saņem. Tā, jā. Nu, tāds video ne par ko, bet bišķi rūktu viņš bija. Nu, tagad es ceru, ka turpmākā man dzīve ies gludi un veiksmīgi. Un varbūt pat kādreiz, es nezinu, es varētu to trešo operatoru, es nezinu, man tik labi patīk sadarbība ar viņu, es būtu gatavs viņu kaut kad noreklamēt. Davai, pīsiņš!